Jau divus gadus geto futbola komanda rīko turnīrus Eiropas lielākajās pilsētās, meklējot spēcīgākās ielu futbola komandas. Un jau rīt Gridziņkalnā norisināsies Eirotūras superfināls. Tajā par čempiona titulu cīnīsies labākās komandas no Horvātijas, Ungārijas, Austrijas, Vācijas, Nīderlandes, Beļģijas, Dānijas un, protams, arī Latvijas. Un uz sarunu mums šajā rītā pievienojas geto games vadītājs Raimonds Elbakjans un geto futbola vadītājs Antons Semeņaks. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Labrīt. Nu, sāksim droši vien tā vispārīgāk. Droši vien, Raimond, jautājums jums par to, cik stabila šobrīd vispār ir geto games kustība. Mēs, protams, esam arī dzirdējuši publiskajā dēlpā, ka ir pretenzijas no vietējiem iedzīvotājiem un Grīziņkalna apkaimes biedrības, nu, kas saka, ka troksnis ir pārāk liels vai tur kaut ko tiks, vai tur kaut kas tiks darīts. Nu, vai jūtaties kaut kādā veidā apdraudēti mazliet? Nē, nav tā, ka mēs jūtos apdraudēti. Vienkārši ir tāds ļoti sensitīvs laiks, kad, ka katram cilvēkam ka tas varbūt mazākuma interesi reizēm arī tiek likts augstāk nekā varbūt kaut kāds loģiskais saprāts un tā tālāk, bet es neteiktu, ka mēs uz tos apdraudētu, ņemot vairāk, kad es vairāk jūtu kaut kādu tādu apdraudējumu, ka mēs līdz tādām kaut kādām neiedomājumām lietām esam nonākuši, ka tādas diskusijas ir tik varbūt skaļas un ir kaut kāda tur tiesvedības procesa Rīgas domi, Es vienkārši domāju, Rīgas domā, it kā tik daudz ir ko darīt, un mēs tagad katrs no savas biedrības aiziesim, viņus iesūdzēsim tiesā par to, ko viņi ar ko ir noslēguši, kā viņi ir vienojušies un pa ko viņi darbojušies. Un ja var iesūdzēt Rīgas domu tiesā par to, ka viņi noslēguši līgumu ar biedrības Street Basket, kas ir geto games, tas nozīmē, ka mēs jau sabiedrība ejam uz kaut kādu tādu, nu, uz kaut kādu tādu, man liekas, mēs kaut kur esam pa traku aizraujušies ar šo te izpratni par demokrātiju un par vispār ideju par to, kā ir dzīvot liberālā pasaulē. Tā kā tā. Jā, mēs ar Karīnu tikko runājam, ka mēs abi esam par sportu un ļoti ceram, ka jebkurš saprātīgs iedzīvotājs ir par jauniešu un bērnu sportu. Un, protams, ka skaidrs, ka Grīziņkalnis ir sporta un aktīvās izklaides centras galvaspilsētā jau daudzus gadus. Un jauniešiem tiešām ir jāsaprot, nu, varbūt kompromiss ir kaut kāds jāmeklē. Tas viens no tiem argumentiem bija piespējams šos skaidruņus vai šīs skaņu pastiprināšās iekārtas, nu, pavērst kaut kā nedaudz prom no tās dzīvojamās zonas. Viņas ir ļoti, ļoti pavērstas. Maksimāli viņas ir aizbūvētas ietarī ar konteineriem, lai viss skaņi ietu projām tā kā uz sliežu pusi. Un arī mēs, paliekot vecāki, esam stipri samazinājuši to nu, skaļumu, kādā mēs kādreiz varbūt tur izklēdējāmies un kā tas notiek šobrīd. Tā kā mēs pat esam šajā gadā arī pasākums aizvirzījuši uz Rīgas, tā teikt, apkaimēm, kas ir tur Boldurājā, Vecmilgrāvī, tur Rīgas centrā, AB Dambī. Nu, varbūt priekš tam, lai satiktu arī jaunus cilvēkus, jo šobrīd tā liekas, ka tu sociālos tīklos var viss noķert. Sociālos tīklos viņi sēž, skrolē un izklēdējās, bet patiesībā, lai tu tā paņemtu kādu pie rokas, šobrīd arī mums klausās tur mammas un vecmāmiņas. Nu, es nedomāju, kāds jaunieci ir pamodies un tagad tāds tā, ko tur stāstīs, ko tur tajās rīta ziņās stāstīs, paklausīsimies, varbūt Antons būs atnācis ar Raimondu kopā. Ir tā kā, atnākuši. Jā, tāpēc es saku, mēs brauksim arī pie jauniešiem un tas patiesais Grīziņkalna tā amortizācija pat ir samazinājusies vēl uz kaut kādiem tur 20-30%. Tā kā mēs šajās diskusijās ne tikai esam piedalījušies, bet arī patiesībā mēs esam ļoti daudz ko mainījuši un darījuši. Tā kā ceram, ka Grīziņkalns vairāk arī būs par tādiem ikdienas treniņiem un citām lietām, bet to mēs šobrīd pie tā strādājam, tā kā es domāju, tur viss būs kārtībā. Nu labi, parunāsim, protams, par vienu tādu, es domāju, ļoti labā nozīmē skaļu pasākumu, kas te pat jau gaidāms, trīšais futbolisti cīnīsies par šo te titulu. Anton, kā jūs teicat, kas ir tas piemērs, ko Latvija un šī te geto futbola kustība rāda starptautiski, jo mēs jau tu minējām valstis, man gan arī Elpa bija jā, jā, mēs esam piemērs un līderi 3-3 futbolā, kā līdz šim, un joprojām arī 3-3 basketbolā. Lai arī 3-3 basketbols ir pārgais tur FIBAS rīcībā kopumā pa pasauli, vienalga Latvija otro reizi kvalificējās olimpiskajās spēlēs, un es domāju, tas piemērs arī palīdz, un kopumā šī kustība pierāda, ka ne tikai izklaidējoties un vienkārši, kur jaunieši nāk socializēties, bet var sasniegt arī augstus sportiskus rezultātus. Ja, nu, baigais karstums aiz loga šodien rīt arī noteikti, un cik tad karstas būs šīs cīņas par Eiropas labākā ielu karaļa titulu, teiksim tā? Jā, tas notiks jau otro reizi, un šogad tas nav vienīgais starptautiskais pasākums, kas notiks Rīgā. Mēs esam dibinājuši starptautisko ielu futbola asociāciju kopā ar vēl vairāk nekā 50 valstīm. Un šī gada novembrī Rīgā notiks tāds lielais, īstais, ne tikai geto futbola, ielu futbola kaus,
bet starptautiskais ielu futbola kaus, un tas notiks pirmo reizi šeit Latvijā. Un šobrīd visur no Austrālijas līdz Kolumbijai, līdz Amerikai un atpakaļ uz Japānu un tepat Rīgā un Eiropā notiek kvalifikācijas ar nosaukumu Ceļš uz Rīgu. Respektīvi Rīgas vārds un Latvijas vārds skan šobrīd visā pasaulē. Uz Grīziņkalnu tu gribēji teikt. Uz Grīziņkalnu. Jā, tieši tā, uz Grīziņkalnu, lai varētu kopā patraukšņot. Bet patiesībā, jā, šie futbolisti, šie cilvēki, kas brauc šajieni, nu, lielie futbola klubi un lielās federācijas, tur Francijas, Vācijas un tā tālāk, maksā šiem cilvēkiem naudu, lai viņi atnāktu uz viņu, pie viņiem uz pasākumu. Šeit viņi brauc, lai pacīnītos gan par naudas balvu, gan par šo titulu, gan par šo statusu, lai, jo tā pieredze, ko mēs sniedzam ar mūsu pasākumiem, ir kaut kādā veidā, viņi saredz to autentiskumu, viņi redz un jūt, ka mēs to darām tiešām no sirds, būvējot kopā kaut kādu lielāku nākotni. Un pats galvenais, lai skatītāji, kas atnāks, viņi ierauga to līmeni, tas atkal izklaida skatītājiem, gan dalībniekiem svarīgi šī starptautiskā sacensība savā starpā, lai augtu līmenis sporta veidam. Jums laikam patīk būt tādiem celmlaužiem, ja kā saka. Nu, kaut kā pēdējos gados tā ir sanācis. Nē, nu, patiesībā 15 gadu atpakaļ bija tāds mērķis, varbūt ar ielu basketbolu, un patiesībā ar FIBA mēs bijām ļoti ciešā kontaktā, runājām par noteikumiem un par dažādām citām lietām. Man ir varbūt šī pieredze, kā tas ir, kad Starptautiskā federācija nu, tā kā aizgūst visu šīs idejas un visu to, ko mēs varbūt praksē būtu darījuši. Un vienkārši viss izdara tālāk paši. Un tad tu paliec tā kā tāds maziņš džekiņš Rīgā, kurš vienkārši drīkst organizēt to, ko viņš pats kopā ar viņiem sēdējis pie galda un domājis. Bet tas ir, tā ir ļoti laba pieredze šobrīd. Palielam mēs, ja mums būtu jāstarbojas ar UEFA vai ar FIFA, es neredzu tur nekādu problēmu, jo ir vienkārši izpratni par to, nu, kāda tad mūs tā nākotne sagaida. Bet būt celmlaužiem, es domāju, tas ir par interesantu dzīvi, jo tāpēc, ka ne jau katrā projektā, ne jau katrā idejā, ja šādās idejās vienīgais, ko tu saredzi, ir kaut kāds finansiālais izdīgums vai nauda, tad droši vien nav nemaz vērts sākt ar to nodarboties. Tā kā, Celmlaužiem ir tāds savu specifika. Jā, arī šis Eirotūra superfināls kā Latvijas komandām izredzes vērtējams? Ļoti augstas, jo mēs spēlējam pēc geto futbola noteikumiem. Tā kā mums mājas sienas palīdz un geto komandas, Latvijas komandas ir pieredušās vairāk un biežāk spēlēt, jo mēs ik gadu organizējam vairāk nekā 20 pasākumus un ja neskaita vēl ziemas, tur dažādas skolas pasākumus un tā tālāk. Bet pats svarīgākais, ko mēs gribam atzīmēt, mēs esam izvirzījuši, ka šobrīd tas skan traku mērķi. Mēs gribam, lai Latvija kādreiz uzvar pasaules kausā, ne tikai ielu futbolā, bet lielajā futbolā šobrīd. Nu, kādreiz Latvija bija top 16 Eiropā, vienreiz 2004. Gadā mēs esam iekļuvuši un spēlējām neizšķirti ar Vāciju. Kāpēc, lai tas nenotiktu vēlreiz un kāpēc, lai stipra paudze atkal neizaug, bet, lai to darītu, ir jāspēlē futbols, ko, diemžēl, daudzi futbola treneri un funkcionāri nesaprot, ka ar divām stundām dienā treniņa vai pusotru stundu nepietiek, lai mēs esam ļoti, ļoti, ļoti tālu šobrīd futbolā no jebkuras citas valsts, bet ne ielu futbolā. Ielu futbolā mēs esam augstu un tā cita starpā arī telpa futbolā. Šādi augsta mērķi noteikti ir jāizvirz, jo tikai tā tos var sasniegt, vai ne? Nu, es domāju, ka mēs visi runājam par šīm Argentīnām, Brazīlijām, Kolumbijām un tā, kur tu vienkārši ej pa ielu un tur ir futbols. Un tāpēc, kamēr mums ielās nebūs šīta futbola, un es tēt nesaku, ka visiem jāiet spēlēt uz geto games. Nu, ejiet spēlēt un organizēties paši. Un to var darīt tur sporta skolotāji, vecāki un tā. Viņi varbūt var aizsākt šo labo, jauko tradīciju, bet jauniešiem vienkārši ir jāspēlē. Viņam jāspēlē starpbrīžos. Man tādā ziņā prieks par savu dēlu, kurš tiešām es redzu, ka viņš starpbrīžos un pēc skolas iet uz mājām un kopā ar draugiem tur spēlē futbolu. Tā kā es ņem neprasu, kā tev gāja treniņā. Es saku, nu cik jūs, kā jūs šodien spēlējāt sētā, kā jums gāja. Un es domāju, ka tur attīstās tie skili, lai varētu nākotnē tad pārstāvēt arī Latvijas izlases kaut kādās nopietnākos mačos. Nu, brīnišķīgi, paldies jums, ka šorīt atnācāt un tiešām, lai izdodas visas šīs labās ieceres nest tālāk un lai grandiosas pasākums. Jā. Paldies jums, Lielis. Paldies arī Grīziņkalnā valda ielu futbols.